Jo, jo, mači, mači, Rīga rekords reāli sūkā. Nenodir šābo, bet ābolas nodir tevi. Ja tu esi tāds, ja tu stulbais dauri neprot repot manā rajonā, tad ej un klepo savu stulbo karonu citā rajonā, ne manā rajonā. Pārāk daudz nedirs manā rajonā, jo pēc tam tu dalosi par tāsi. Ja tu esi kā ielas malka sūkātājs visiem. Reāli nav svarīgi, kas tu tāds esi par tipu. Galvenais, ka tu visiem sūkā uz ielas pēc kārtas ir kā tu būtu baigā ielas. Pilsēs rajonas rīts vai vakars, es redzu, ka tu visiem maniem džekiem atsūkā pēc kārtas, ja tu esi gaili. Reāli tu esi tikai tāds sūkātājs, nu tad paņem savu pirkstu un iebāsi un virsāku salone, ka neiekstīgi un atsūkāsi. Metam frīnīšu, metam frīnīšu, izskrīt trīnītis. Bet tu vari manā rajonā, ka viss rajons atsūkās no visām pusēm. Šis ir mans rajons un es tiek laktoju. Ja tu man reiz uzdirs, tad mani džeki tev virsā mēnes. Tā kā mazo kaili. RDK, Rīgas rajons, reāli sūkā ozolā. Jo tu esi reālākais kailis, ne sūkā taisa. Interesti. Kur tu klusē manā rajonā, ej labāk tusē savā rajonā. Ja gribi apsūkā manā rajonā, tev visāpēc. Šis nav tavs stāsts, šis ir mans stāsts, kā droķītu savus olas savā rajonā. Nenāc un nedroķīt savus mirdīgās olas manā rajonā. Ko es gribēju tev teikt, ka tu esi tāds lielākais sūkātājs visā pasaulē. Cietumā tev droķīs un droķīs un tev droķīs.